Vairākus dāvinājumus pēdējos mēnešos saņēmusi Lestenes evaņģēliskās luteriskās baznīcas draudze, tie saistīti ar baznīcas ērģelēm, kuru skanējums savulaik ļaudīm izbrīnā lika iesaukties Ak, svētā Lestene. Draudze cer, ka ar ziedotāju atbalstu izdosies atjaunot grezno ērģeļu prospektu un pašas ērģeles. Tam gan ir vajadzīgi prāvi līdzekļi. Turpina Judīte Čunka. Lestenes baznīcas ērģelniece Inguna Grīnvalde pirmo reizi spēlē no senas dziesmu grāmatas, kuru baznīca nu pat saņēmusi kā dāvinājumu. Dziesmu grāmata piederējas ērģelniekam, kurš 30. Gadu beigās un otrā pasaules kara gados šos skaņdarbus spēlējis uz Lestenes baznīcas slavenajām ērģelēm, kuras padomju gados iznīcināja. Dīvaini sajūta, bet es spēlēju un es domāju, kā tas būtu pie tām lielajām ērģelēm, kā tas skanētu, kā tas ir bijis. Ar roku rakstīts, tas ir viss ar roku, jā. Saglabājies, tā kā tikko rakstīts. Stāsts pavisam vienkārši ir. Mūsu kolēģis, viņš bija antikvāru veikalā un redzēja šo te iepakojumu, izņēma ārā, vienkārši sāka šķirstīt viņu. Un pirmajā lapsupsē, kā viņu atver vaļā, uzreiz redzam Lestenu. Nu, mums jau ir Lestena, te jau tāda vieta, ka pazīstama vieta, nu, un tāpēc viņš izpirka šo te grāmatiņu. Dziesmu grāmatas beigās ērģelnieks uzrakstīja skvīti, norādot, ka draudze tolaik viņam ir palikusi parādā. Atalgojums nav saņemts, jo kara darbības dēļ dievkalpojumi tika pārtraukti un baznīcas valde aizmuka. 1. Augustā 1944. Gadā ērģelnieks Werners Baumanis. Kāds cilvēks ir atradis? Kādā nojaucamā mājā ērģelnieka Wernera Baumaņa, tas pats, kas ir sarakstījis šo dziesmu grāmatu, tāda darba kastīte jeb koferītis, kurā viņš ir pat atstājis dažādus instrumentus, ar ko viņš ir savulaik darbojies. Te ir arī viņa iniciāļu virsū redzami un arī ir tādas stīgas, kas ir bijušas Lestenes ērģelēm. Un arī ir ieraksts par to, ka, kas viņš tāds ir un ka viņš dzīvojas Lestenes pagasta Vanagos. Bet tā kā 45. Gada 5., 6. un 7. Februārī baznīca tieši cieta šo kauju rezultātā un viņš Lesteni pamet un dodas uz savu dzimto Sabili. Bet šis ir fragments no greznā Lestenes ērģeļu prospekta. To, kāds dāvinātājs, arī uzgājis antikvariātā. Lestenes baznīcai, kuru uzskatīja par baroka laika pērli, bija arī vislielākā ērģeles Kurzemē. To skaņa bija tik varena kā nevienā citā baznīcā. Cilvēki bija ļoti liels pārsteigums, kad Lestenes ērģeles sāka skanēt. Pārsteidza viņus tas, kā Niklaus Sefrans jaunākais bija ierīkojis šajās ērģeļu prospektā tādas figūras, kas kustējās. Un tad, protams, cilvēki no brīnumiem esot krituši ceļos un saukuši Ak, svētā Lestene. Draudze cer, ka unikālās ērģeles reiz izdosies uzbūvēt no jauna. Tam nepieciešams ziedotāju atbalsts. Iepriekš tika lēsts, ka tam nepieciešams 1 000 000 eiro. Judīte Čunka, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.